Labdien, vēlreiz. Haralds jau pieteikumā pastāstīja visu, ko es taisos jums stāstīt. Bet, kā mēs zinām, atkārtošana ir zināšana māte. Un es šo, tad, kad es mani uzaicināju šeit uzstāties tieši šajā sadaļā, tad es no sākuma tā sadaļā par ekosistēmu es mazliet nobrīnījos, jo tas nav tas lauciņš, kur es stāstu parasti. Bet tad es atcerējos, ka apmēram pirms 40 gadiem, šodien ir 8. marts, vai ne? Starptautiskās ieviešu solidaritātes diena. Un tad, kad es biju mazs puika un es gāju skolā, mēs nesvinējām Starptautisko solidaritātes ieviešu dienu, mēs svinējām māmiņu dienu. Un bija māmiņu dienas koncerts. Un māmiņu dienas koncertā es biju ogrējis skolā uz skatuves, un mēs dziedājām dziesmas, es biju dziedātājs un ansamblītī, un korī mēs dziedājām. Un viena no tām dziesmām bija šāda, droši vien, mākslīgā intelekta laikā ir grūti izlasīt varonu rokrakstu, tāpēc es jums viņu silta jauka istabiņu bērza malkas kurinātu, vēl siltāk, vēl jaukāk, kad māmiņa istabā. Un toreiz, tā kā mazs puikas bija, es domāju, kas tas tāds ir, par ko īsti ir stāsts? Nu, kādā veidā tā māte tā var uzsildīt to istabu vai padarīt to istabu vēl jaukāku? Protams, vēlāk es mācījos fiziku, un mums visiem ir novērojumi par to, ka, ja telpā ir daudz cilvēku, telpa paliek siltāka. Bet ne par to laikam šeit ir stāsts. Vai ne? Tad es izaugu no tā mazā puika par to, kas es esmu tagad, un pa ceļam es mācījos, kā es teicu, fiziku, un pēc tam no fizikas es gāju uz psiholoģiju, un tad es biju psihoterapijā ilgus gadus. Un tad pamazām tās manas intereses aizgāja aizvien vairāk, aizvien tālāk uz citām lietām. Es esmu dažādās organizācijās bijis un stāstījis. Tas, ko es stāstu šobrīd, tas ir par meditāciju un par apzinātību un par to, kā mēs varam paši pārvaldīt savu prātu. Un tad šī mans stāsts šodien ir par to, kas tad īsti šeit ir. Kā jau Haralds teica. Fizika un psiholoģija. Runājot par vidi, parasti mēs runājam par fizisko vidi. Tas ir kādi krēsli, cik viņi mīksti, kādi viņiem tur ir ventilācija, vai ir augi telpā, kā ir izvietoti cilvēki. Un tas ir ekosistēma, protams, ļoti nozīmīga daļa. Otra nozīmīga daļa, protams, ir psiholoģija. Tas ir attiecības starp cilvēkiem. Kā mēs runājam vai apsveicam viens otru dzimšanas dienā, vai uzrunājam vārdos, vai pamanam, kas kuram notiek. Tas arī, protams, ir ļoti, ļoti svarīgas lietas. Bet šī te trešā, vadītāja klātbūtnes kvalitāte. Vadītājs ir klāt. Jautājums, kas ir tas, ko viņš ienes šajā te fiziskajā vidē? Kas ir tas, ko tas cilvēks, kurš ir jūsu priekšā, iedod klāt šai fiziskajai vidē? Jo jūs zinat, ka šajā te pašā, ja mēs paskatāmies, silta, jauka istabiņa. Silta attiecās uz fiziskajiem parametriem. To var izmērīt ar termometru, ar infrasarkano vai dzīvesudrabu vai vēl kaut kā. Jauka droši vien attiecās uz psiholoģiju, vai ne? Nu jauka, tas ir to grūti izmērīt, mākslīgais intelekts varbūt varētu izmērīt, vai istabi ir jauka vai ne, bet mēs cilvēki varam pateikt, ka tā ir jauka. Bet jūs zinat, ka varbūt visperfektākā vide, visperfektākā fiziskā vide, un tomēr tur ir nepatīkam atrasties. Un tajā vidē jūs nekam nevarat piesieties, nekas nav, nu viss ir, galdi ir, krēsli ir, datori ir, internets ir, gaisma ir, ūdens ir, kafija par brīvu. Jūs apsveic dzimšanas dienās, jūs apsveic vārda dienās, jūs apsveic jūsu bērnu dzimšanas dienās un bērnu vārda dienās. Un viss notiek, bet kaut kas tur pietrūkst, kaut kas pietrūkst. Un tas ir tas, kad māmiņa istabā. Tad kas ir tas, ka šī māmiņa ienes klāt? Kas tas ir? Un tas ir tas, kas ir tā vadītāja kvalitāte. Tas ir kaut kas, par ko tiešām ir ļoti grūti runāt, par ko ir ļoti grūti izteikties, par ko ir ļoti grūti kvantificēt, jo, atsaucoties uz iepriekšējo runātāju, es nezinu, vai mākslīgais intelekts spējas novērtēt klātbūtnes kvalitāti. Vai to vispār ir iespējams izdarīt? Vai tas ir, mēs tikai mēs cilvēki varam būt klāt? Tas jautājums, kādā veidā var skatīties uz šo, pastieties šobrīd, jūs esat vadītāji, jums ir darbs kaut kur tur Rīgā vai Valmierā vai Liepājā vai kādā citā pilsētā. Jūs neesat savā darba vietā. Ja? Jā, jūtās jūsu padotie. Viņš šodien jūtās labāk? Vai šodien viņi jūtās pamesti? Ja? Respektīvi,
Ir tā pati situācija. Vienā gadījumā jūs esat darbā, otrā gadījumā jūs neesat darbā. Es esmu tad, kad es strādāju algotu darbu, man ir bijis dažādi. Ir bijis tā, kad es skatos, man priekšnieks pasaka, zini, šodien es aizbraucu konferences, es tā, nu labi, bet iekšā paldies Dievam. Beidzot es varēšu pastrādāt. Un tas ir jautājums, kas ar jums notiek, ja? Un ja jūs esat, jums ir savs priekšnieks, ja tad jautājums, kā jūs jūtaties par savu priekšnieku? Vai priekšnieks, ko priekšnieks ar savu klātbūtni ienes telpā? Vai viņš ienes mieru, prieku? Vai viņš ienes satraukumu? Vai viņš ienes nemieru? Viņš ienes stresu? Kas tas ir? Ja? Un es atceros, vienā uzņēmumā es strādāju, un tad priekšniekam radās ideja, ka viņš taisīs jaunu uzņēmumu, viņš bija diezgan daudz tajā jaunajā uzņēmumā. Mums tur bija brīnišķīgs laiks. Ja? Kāpēc daudzi cilvēki paliek, nu, tas ir tāds arī, tur ir citi faktori, bet daudziem kāpēc patīk strādāt vēl vakaros, tad, kad neviena nav. Jo tad viņi var koncentrēties darbam. Bet cilvēki nāk uz darbu, lai koncentrētos darbam, ja? Bet viņi paliek pēc darba, lai beidzot varētu pastrādāt. Un tad tas nozīmē, ka kaut kas nav īsti kārtībā tajā visā. Kas ir tas, ko mēs ienesam ar savu klātbūtni, ar savu fizisko klātbūtni? Tad, kad es ienāku istabā, kas notiek? Tad, kad es izēju no istabas, kas notiek? Kas tas ir? Un vai mēs to zinām, vai mēs vispār to zinām par saviem padotajiem? Par savu priekšnieku es to var zināt, okay, kā es jūtos, bet vai viņš to zina, ka es par viņu tā jūtos? Ja? Vai mēs to zinām? Kas ir tas, ko mēs ienesam iekšā mūsu tajā telpā? Šī tautas dziesma ir viens stāsts. Ja tas ir tautas dziesmā, ir aprakstīts šīs klātbūtnes efekumā. Mums tautas dziesmās diezgan daudz tādas gudras lietas ir, un nevienmēr mēs novērtējam to, kas tautas dziesmās. Bet tas ir ne tikai tautas dziesmās. Šo netvaramo kvalitāti, piemēram, ziedoņa dzejolis. Bez mīlestības nedzīvojot, bez mīlestības viss ir mazs, bez mīlestības dūmo krāsnes un negriež maizi nazi sas. Ja? Nu, jautājums, ja mēs tā racionāli domājam, kāds sakars mīlestībai ir nazi, kāds sakars mīlestībai krāsne, bet tas ir kaut kāds tāds netverams elements, kas ir ļoti, ļoti cilvēcisks. Krāsne iekšā nav mīlestības, nazi iekšā nav mīlestības, mūsos cilvēkos viņi ir, cilvēkos viņi var būt. Skaista mūzika. Vienā citā senā tekstā, tas ir daudu dzim, ļoti sens teksts, un es atradu vienu tādu dzejoli, tas es atvainojos par to, ka es nosaucu to par dzejoli, tas tāds pantiņš ir. Tas ir par mūsu pasaules kārtību, ļoti dzīvs, ļoti vietas teksts. Pirmo reizi viņu lasīja 87. Gadā, tagad es atradu to grāmatu un lasīju vēl vienreiz. Un tas ir tāds, ja valdnieks tiešām dižens ir, zina tauta vien to, ka viņš ir. Ne tik diženu valdnieku ciena, godā un mīl. Sīkāku valdnieku bīstas, vēl sīkāku nicina. Ja, un tas, es domāju, pilnā mērā attiecās ne tikai uz valsts vadītājiem, tas attiecās uz jebkuru priekšnieku, uz jebkuru vecāku. Ja, ja valdnieks netic, arī viņam neticēs. Ja valdniekam pašam nav ticības, arī viņam neticēs. Kāpēc, lai viņam ticēt, ja viņš pats netic? Ja? Daba, jeb... Šajā senā ķīniešu tekstā tas bija grūti tulkot, es viņu, šo es esmu kompilējis no četriem dažādiem tulkojumiem. Tur var būt arī cits vārds, dao, vada bez vārdiem un bez pūlēm. Tas ir vadītājs, kurš vada bez vārdiem, tas viņš nesaka dar tā vai dar šitā, un viņš vada bez pūlēm, viņš vada ar kaut ko citu. Un tomēr nekas nepaliek neizdarīts. Nekas nepaliek nepaveikts, okay, tas bija citā vietā. Bet ļaudis domā, mēs darām, kā mums tik. Tas ir padotie domā, mēs darām, kā mums tik. Vadītājs vada, ja viņš tiešām ir dizens, tad zina, ka viņš ir. Bet neredz, kā viņš vada. Un domā, es daru, kā man patīk. Bet nekas nav nepaliek neizdarīts. Okay, tas ir augstākais līmenis. Daba jums nekad nesaka par to, kā darīt, ko darīt, kur darīt, vai darīt to, ko vai ne, bet vienkārši mēs jūtam, ja mēs darām nepareizi, mēs jūtamies slikti, ja mēs darām pareizi, mēs jūtamies labi. Mēs paši koriģējam, šī ir paša vadoša sistēma. Ja? Ir tāda lauksaimniecības kultūra, kas saucās permakultūra. Un permakultūra ir pretstats intensīvai lauksaimniecībai. Viena no permakultūras definīcijām ir saimnieko tikpat gudri kā daba. Tas ir cilvēku, uz to tiecās, cilvēku to cenšās izdarīt. Būt tikpat gudriem kā daba, jo parastā intensīvā lauksaimniecība tur ir diezgan daudz viskā, kas sarežģīts. Tā kā šis ir tāds interesants tekstiņš.
Nākošais jautājums, protams, kā? Kādā veidā mēs to varam izdarīt? Ja mēs paskatāmies šajā te konferences aprakstiņā, ir pirms ir ekosistēma, pēc tam ir darīt un pēc tam ir vadīt. Ja? Bet pazūd viens jautājums, kā būt? Klāt būtne nav darīšana. Klāt būtne ir būšana. Un ja es prasu jums, ja es jums visiem cilvēkiem uzdod vienu jautājumu, kāpēc jūs darat to, ko jūs darat? Kāpēc jūs darat to, ko jūs darat? Kāpēc jūs mēģināt sasniegt? Vai tas ir dēļ darīšanas? Nē, dēļ būšanas. Tāpēc tā atbilde, es gribu būt laimīgs, es gribu būt apmierināts, es gribu būt piepildīts, es gribu būt pašpietiekams, es gribu būt mierā. Viss tas, uz ko mēs tiecamies, ir būt, nevis darīt. Angļu valodā šis ir ļoti skaisti pateikts. Angļu valodā cilvēku uzsauc par human being, bet ko, par ko šī konferences liecina, ir mēs esam pārvērtušies par human doing. Mēs visu laiku kaut ko daram. Ja? Un tagad visu laiku jautājums, kā darīt klātbūtni. Vienkārši atbildi, to nav iespējams izdarīt. Ir iespējams būt, apzinoties to, ka mēs esam. Un tad te ir dažas vārdas, es esmu sarakstījis. Ja? Dažas vārdas, dažas tādas pieturas punktus, dažas norādes, kas var norādīt uz to, kādā veidā mēs varam būt klātesoši. Pirmais jautājums ir uzmanība. Tas ir jautājums, kur ir mana uzmanība. Fundamentāli mums uzmanība var klejot viskaut kur. Viņa var būt te, kur mēs esam. Piemēram, šobrīd mana uzmanība ir pie jums, mana uzmanība ir pie stāsta, jūsu uzmanība ir pie manis. Bet dažiem cilvēkiem uzmanība ir kaut kur citur. Viņi domā par to, vai viņa mašīna pareizā vietā noparkoja, domāja, ko ar šito lietu darīt, domāja par to, ka starpbrīdī noteikti jāsatiek tas un tas kolēģis, kur redzēja te, vai arī, ko nezinu, dabūs pusdienās, vai vēl kaut ko. Nu, visu laiku mēs neesam klātesoši, mūsu uzmanība ir kaut kur citur. Ir pētījumi par šo jomu. Viens no tādiem interesantākajiem pētījumiem ir pirms dažiem gadiem, milzīgi lielu daudzumu cilvēku aptaujāja, izmantojot mobilos telefonus, un konstatēja, ka apmēram 50% gadījumu cilvēki ir darbā, bet prātā viņi ir kaut kur citur, mājās, atvaļinājumā vai vēl kaut kur. Tas ir, nu, rupi sākot, tā brīvi interpretējot šos datus, var teikt, ka cilvēki strādā uz pusslodzi. Ja? Tāpēc, ka 50% viņi nav klātesoši, viņa uzmanība nav pie tā, ko viņi dara. Ja? Tas ir viens no parametriem. Nākošais ir vērīgums. Ja mums ir uzmanība pie tā, ko mēs daram, tad mēs arī pamanīsim, kas šeit notiek. Mēs pamanīsim detaļus, pamanīsim nianses, pamanīsim smalkākās lietiņas, pamanīsim kaut ko. Jo ļoti bieži, ja mēs esam, uzmanība ir citur, vērīgums ir maziņš, mēs pamanam dažas lietas un reaģējam uz to, kā atbilstoši saviem stereotipiem, pagātnes ietekmēm un visai vēsturei, un mēs nereaģējam adekvāti. Ja mēs esam vērīgi, mēs varam reaģēt adekvāti, jo mēs pamanīsim to, kas jāpamana. Nākošā lieta, kas ir pieņemšana. Kā būt klātesošam, ir pieņemšana. Pieņemt to, kas ir, jo šī situācija nevar būt citādāka. Ja mums būtu vairāk laika, mēs varētu uztaisīt vingrinājumu par šo, bet tie, kas ir bijuši pie manas nodarbībās, zina šo jautājumu, vai šis brīdis var būt citādāks. Un jūs varat padomāt, vai šis brīdis var būt citādāks. Un nākošais jautājums ir, kā viņš varētu būt citādāks, ja viņš šobrīd jau ir šitāds. Ja? Un tagad, ja šis brīdis šobrīd ir šitāds, mēs varam teikt, ok, es nebūtu atnācis, bet kā tu varēji neatnākt, ja tu jau esi atnācis? Ja? Es varēju no rīta nepiecelties, ja, bet kā tu varēji no rīta nepiecelties, ja tu jau esi piecēlies? Ja? Ja man roka ir šeit, vai viņa var nebūt šeit? Nu nevar, vai ne? Šis brīdis nevar būt citādāks, un tā ir pieņemšana. Es pieņemu to, kas ir. Pat ja mums biznesā notiek kaut kādas ziepes, aiziet lielākais klients vai labākais darbinieks, vai mūsu pārpērk liels uzņēmums, vai vienalga tur vids atnāk, vai vēl kaut kas atnāk. Šis brīdis ir tāds, kāds viņš ir. Ko es ar to... Un tagad nākošais jautājums, kā es varu nepieņemt to, kas ir? Kā es varu nepieņemt to, kas ir, ja šis ir tas, kas ir? Strīdēties pret realitāti, trīs reizes drīkst minēt, kurš vinnēs. Ja? Kāda jēga strīdēties pret to, kas ir? Ir šis, un šis nevar nebūt. Un tā ir pieņemšana. Nākošais, kas seko, ir pateicība. Pateicība, pateikties par to, kas ir. Par
Jo, kā jūs vēlāk redzēsiet, kas ir pretējs nepateicība, pateicība ir nepateicība, bet to mēs maz mirklīšu. Un vēl pēdējais, kas ir miers. Ja? Un tagad paskatieties vēl vienreiz, vai šīs lietas var īsti darīt. Nu, drīzāk nē, tā ir būšanas kvalitāte. Kā būt? Kā būt? Un kas var palīdzēt? Varbūt šie te vārdi izklausās ļoti tādi, nu, pārāk mistiski. Tad var paskatīties, kā viņi izskatītos, ja viņi būtu pretējā virzienā, kas ir uzmanībai pretī ir izklaidība. Kas īsti neklausos, es esmu, fiziski es esmu šeit, bet prātā es esmu kaut kur citur, es īsti nedzirdu. Tālāk vērīgumam pretī ir paviršība. Ja? Es kaut kādu daļu informācijas ņem vērā, daļu nē. Pieņemšajiem pretī ir pretestība. Es pretojos pret to, kas ir. Ja? Es, piemēram, esmu slims un es saku, bet kāpēc es esmu slims? Es negribētu būt slims, kā tagad vai ne? Un man jau ir slikti no tā, ka es esmu slims, un papildus vēl tam es pielieku savu pretestību. Nu, vai tas ir saprātīgi? Nu, bet mēs tā daram. Kas ir pateicībai pretējais, ir pretenzijas. Pretenzijas pret to, kas ir. Visu laiku man nepietiek, man ir par maz, tas nav labi, šitā prezentācija nav labi, šitā zāle, es nepareizā vietā apsēdos, vai ne, nepareizie cilvēki blakus sēž, vēl kaut kas ēdienas ne tāds, tur mašīna pārāk tālu nolikt, šodien pārāk saulēna diena, kāpēc man jābūt telpās. Tas pretenzijas saraksts ir nebeidzams, un ja mēs visu laiku esam ar pretenzijām, ja mēs esam pretenzijās, ar pretenzijām ejam pret pie cilvēkiem, kāpēc jūs esat tādi? Jūs taču varētu būt citādāki, vai ne? Un kā jūs jūtaties par to, ka pie jums atnāk ar pretenzijām? Jā. Un, protams, mieram pretējs ir stress, kas ir tas, un atkal šīs visas lietas ir tas. Jā. Šīs visas lietas ir kaut kas, ko mēs arī ar savu klātbūtni varam ienest telpā. Ok, daži piemēri, viens piemērs ir, es atvainojos, es tev neklausījos, bet varētu atkārtot visu to, ko tu pastāsti kopš tā brīža, kad tu sāki šeit strādāt. Tas ir tipiska piemērs, vai ne? Man ir bijuši priekšnieki, kuri saka, ienāc kabinetā pastāst man, kā tev tur iet ar to un to projektu, un es ieeju, viņš sēž pie datora, un es gaidu, ka viņš beigs sēdēt pie datora, pievērsīsies man, viņš saka, nu, ko tu gaidi, es klausos, man jārunā ar viņu muguru, ar pakausi, jā. Nu, tā ir klātbūtnes kvalitāte, vai ne? Vai kaut vai tas pats jūs runājat ar cilvēku un skatāties telefonā, vai tam līdzīgas lietas. Cits piemērs, viens piemērs reāls no Rīgas vienā, man ļoti garšo indiešu ēdieni, un ir viena indiešu ēdnīca, kur ir indiešu saimnieks, un tā, ka šis saimnieks atnāk, un tad, nu, tagad es ar viņu iepazinos, Es aizēju uz to krogu, un es aizēju kārtējo reizi, un viņš saka, tu izvēlies, es to uztaisīšu. Un tā saruna rangu valodā, you choose, I'll make it for you. Un pasieties uz šiem vārdu saturu, tas saturs ir bezjēdzīgs. Satura tur nav nekāda. Protams, tā kā es aizēju uz krogu, protams, es izvēlēšos no ēdienkartes. Protams, viņš man to uztaisīs. Par to nav stāsts. Viņš man neko jaunu nepasaka. Satura tur nav nekāda. Bet tomēr šie vārdi, tu izvēlies, es tev uztaisīšu, viņi kaut ko ienes tādu, kas nav tur, kas nebija tur pirms tam, kas nebija tur pats par sevi saprotams, viņš iedod kaut kādu īpašu kvalitāti šai pašai elementārajai ikdienas, pašai par sevi saprotamajai loģiskajai procedūrai, ka klients pasūta ēdienu, pavārs viņam uztais. Un viņš vienkārši pasaka šos vārdus. Un tad es dzirdēju, viņš citiem arī saka tos vārdus. Un paliek silti kaut kā. Ar šiem vārdiem viņš ienes siltumu tajā telpā. Un tie vārdi, jūs saprotiet, tie vārdi ir bezjēdzīgi. Bet bez viņiem to siltumu ir grūti ienest. Ja? Nu un tad droši vien pēdējais ir tāds, pazīstat šo kungu? Marks Tvens, amerikāņu rakstnieks. Viens no viņa darbiem ir tāds diezgan īsas grāmatiņa, kas saucās Ādama dienas grāmatas un Ievas dienas grāmatas. Ādama un tie, kas bija paradīzē, ja, tos pa tiem viņš rakstījis no Ādama un no Ievas puses. Un tur ir rakstīts no paša sākuma, kā Ādams tur dzīvoja tajā paradīzē, un tad Dievs rada Ievu,
no viņa rības, jā, un tad parādījās tā ieva, un kā viņiem veidojās tās attiecības, un tur, nu, tā diezgan komiski, diezgan smieklīgi tas viss ir. Pusauģu gados arī šito te lasīju. Un tad, kāpēc es to šoreiz stāstu, ir pēdējais ieraksts Ādama dienas grāmatā. Tas ir uzraksts uz Ievas kapa. Un tas uzraksts ir šāds. Ieva, kur bija viņa, tur bija paradīze. Ja? Un jūs zināt to stāstu, kad Ādama un Ieva iztriec no paradīzes. Un pēc tam viņš uzraksta, ka tur, kur bija viņa, tur bija paradīze. Un tas kaut ko pasaka par Ievas klātbūtnes kvalitāti. Ja? Ka tā vide, kas ir ne paradīze, viņa kļūst par paradīzi, tikai tāpēc, ka kāds cilvēks tur ir. Tas pats vēl saltāk, vēl jau kā, kad māmiņa istabā. Vai tur, kur bija viņa, tur bija paradīze. Un tad tas jautājums jums, kā vadītājiem, kā cilvēkiem, ir tas, kas ir tā klātbūtnes kvalitāte, tā kvalitāte, kuru jūs ienesat telpā. Tas ir tas jautājums.